Šajā grupā AliExpress pirkumi mēs jums parādīsim pirkumus, kurus mēs reāli esam veikuši. Šeit eksistē lapas, kuras piedāvā pirkt dažādas preces, faktiski vienkārši kopējot no paša internetu veikala un sakot jums, ka tas un tas ir tāds vai šāds. Mēs tā nedarīsim, mēs sūtam preces sev, radiem draugiem no tālās Ķīnas, un mēs par katru no precītēm tad tā kā veidosim video apskatiņu, īsāku, garāku, kā kur reizi, bet faktiski jums būs iespēja, ja varēsim, protams, nodemonstrēsim arī, kā tas viss darbojās, kam tas ir domāts, un tā tālāk jau brīžiem ir grūti saprast, pieņemsim šo precīti, kam tā izdomā, bet tā ir ļoti laba. Un mēs jums faktiski stāstīsim un rādīsim reāli pasūtītas preces, raksturosim pārdevēju, un tā tālāk, lai jūs, ja vēlties, jums arī būs iespēja zem video, būs linki šīs preces iegādāties, bet jums būs viens liels plus, jūs būsiet redzējuši šīs te preces apskatu, ja jums tas ir vajadzīgs, jūs to nopirksiet, un arī mēs izskaidrosim, kā tieši AliExpress ir jāpērk, no kā izvairīties, kas ir labs, kas ir slikts, kas jāievēro. Preces sūtam daudz dažādas, ne tikai šos niekas, bet arī lielākas lietas kā telefonus un dažādas elektriskās ierīces. Tā kā šī grupa ir domāta tam, ja jums kāda precīte iepatiksies video, jūs to varēsiet tieši no tā paša pārdevēja nopirkt, no kur pirkām mēs. Mēs to esam nopirkuši, pārbaudījuši un preces ir laba, ja bieži vien ir uzskats Ķīna, slikta kvalitāte, nāk ilgi, pazūd, nauda, kā atgūt. Nevar atgūt, nu, dažādi mīti, kas faktiski jūs, nu, tā kā baida pirkt, bet patiesībā ir ļoti daudz lietu, kuras pie mums principā nopirkt nevar, viņu vienkārši nav, bet viņas ir lielisks, jā, un dažkārt pat skatoties uz šo, nav skaidrs īsti, kam tas ir domāts. Mēs to izstāstīsim, paskaidrosim, atradīsim, ja jums vajadzēs, arī palīdzēsim ar padomu. Domājam arī par to, ka caur mums jūs arī varēsiet pasūtīt, respektīvi jūs vienojamies par maksu, jūs mums, teiksim, šo te preces vērtību iedot, mēs pasūtam un tālāk visu komunikāciju mēs arī izdaram. Mēs veicam komunikāciju ar pārdevēju, kādas problēmas, tad ar kvalitāti vēl kaut ko laikiem, tad mēs daram, sūtam, jo mēs tiešām esam daudz, faktiski esmu Dimanta klients AliExpress, tā kā, nu, ir ļoti daudz dažādu gadījumu bijis, nu, ne, gadījumu, nu, pirkumu, teiksim tā, tā kā, faktiski, nu, šis būs tāds apskatiņš, varēsiet pirkt paši, varēsiet pasūtīt carums, varēsiet to darīt dažādi. Uzreiz pateikšu, jā, preces ir tādas, kuras pie mums vispār nav, vai arī viņas ir ievērojami dārgākas. Ir dažādi. Esam šo to apguvuši, šo to sapratuši. Nu, mēģināsim jums to visu rādīt, stāstīt, ņemiet par labu. Bet pats galvenais, kas jums ir, jums būs zem katra produkta, ko mēs tā kā apskatīsim, jums būs links. Es to uzspiežot, jūs aizieties uz produktu un nopirksiet to, ja jums vajag. Nu, tālūk, tā kā domāju, tā ir samērā fantastiski iespēja, jūs tā kā šaubāties par pirkumiem internetā, kas kļūst ar vien populārāk un ir ļoti populāri. Pirksim arī citos Ķīnas veikalos, Gearbest, Banggood, TomTop, un vēl tur ir lielie internetu veikali. Patreiz gan stāsts ir par AliExpress. Ok, paldies, ceru, ka jums noderēs. Ja būs kādi jautājumi, rakstiet komentāros un centīsimies jums atbildēt, pastāstīt. Nu, lūk, lai labi iepērkās. Paldies!